Godinot aktīvākos Latgales kultūras pārstāvjus un tās popularizētājus un veicinot turpmāku jaunradas un kultūras daudzveidības attīstību, jau 15. Reizi pasniegtas Latgaliešu kultūras gada balvas boņuks. Reizi gadā šī latgaliskā satikšanās ir liels grūdienis gan tiem darītājiem, kas jau ir strādāt pie dažādām latgaliskajām aktivitātēm, gan arī grūdienis cilvēkiem, kas varbūt tikai domā šajā virzienā un kas tā kā neuzdrošinās, jo šis boņu arī ceremonijas pasākums, viņš dod lielu gan gandarību par padarītiem darbiem, gan arī tādu pašapziņu, milzīgu pašapziņas devu un tādu lepnumu par savu kultūru un par šo reģionu. Tā kā jā, es domāju, ka boņuks strādā, lai latgaliskā kultūra attīstītos. Latgaliešu kultūras gada balva, tas nav tikai reģions, tā ir latgaliskā kultūra visā pasaulē, jo arī boņukā vakardien mēs varējām just, ka tie darītāji ir no visas Latvijas, ka liela daļa Rīgā, daļa varbūt pat ārzemēs dzīvo, un tāpat, ka Latvijas televīzija pieslēdzas, ka tā latgaliešu kultūra ir tur, kur dzīvo latgaliešu, un tā kā latgaliešu izklīduši pa visu pasauli, tad līdzi paņēmuši arī šo. Balvu boņuks par paveikto ieguva biedrība LGSC, Daugavpils teātra izrādes Sprīdītis, grupa Tautumeitas ar dziesmām un videoklipiem no albuma Skrejceļš, iestudējums Mols, Ligijas Purinašas dzejoļu krājums Pierobežas, mūsdienu latgaliešu literatūras podkāsts Puslopas, Nautrāna pagasta karte latgaliski, kā arī pirmais latgaliešu seriāls Fati, Valentīna Lukaševiča esēju krājums Casnāgu maizeitis un mācību kurs latgaliešu rakstu valoda platformā Tava klase. Pagājušais gads bija diezgan stabils un līdzens gads, bez tādiem ļoti lieliem izrāvieniem vai ļoti lielām virsotnēm. Nu, varbūt bija pirmo reizi, bija šis pats seriāls pirmo reizi, un vēl man šķiet dažas lietas, kas notika pirmo reizi, bet ir bijuši arī spilgtāki gadi atzīšos tiešām, bet pagājušais gads atkal uzrāda tādu stabilitāti, to, ka viss attīstās un viss bieži vien attīstās arī tādos neparedzamos virzienos, kuri nebija plānoti. Arī nākošajā gadā mēs jau redzam, ka ir galda spēle latgaliski plānota un es zinu, ka jau būs komiksu grāmata pirmo reizi un vēl šīs tās. Tā latgaliskā kultūra un latgaliešu valoda kļūst ar vien normālāk, tādā ziņā, ka tajā notiek ļoti daudz lietas. Šādā veidā, ka arī boņuks ir Latvijas televīzijā, mums izdodas latgaliešiem vairāk izstāstīt par to Latvijas dažādību un arī parādīt varbūt citu novadu un citu vietu iedzīvotājiem, cik pirmkārt dažāda ir Latvijas kultūra. Protams, tas ir arī tāds, kā var teikt, kā jaunais gads, ka viens posms ir noslēdzies un tad var tālāk darīt, paskatoties, nosvinot latgaliešu kultūru reizi gadā, tad virzīties tālāk. Savukārt par mūža ieguldījumu latgaliešu kultūras attīstībā tika godināts fotomākslinieks un fotovēsturnieks Igors Pličs.